Labdien, dāmas un kungi! 28. oktobrī apritēja 100 gadi, kopš zemesklēpī tika guldīti pirmie trīs latviešu strēlnieki. Viņi bija 18-19 gadus veci jaunieši, kuri savas dzīvības atdeva par Latviju, kaujā pret vāciešiem Tīreļpurvā. Par godu šim notikumam Rīgas Brāļu kapu fonds organizēja svinīgu pasākumu – Latviju tautas svētvietā Brāļu kapos. Rīgas brāļu kapi 20. Gadsimta 20. 30. Gados mērķtiecīgi tika veidoti kā centrālā svētvieta jeb nekropole, kurā glabāt par Latvijas neatkarību kritušo karavīru piemiņu, akcentējot šeit abidīto karavīru piederību pie pirmajām nacionālajām karaspēka vienībām, latviešu strelnieku pulkiem, Krievijas impērijas armijā, Pirmā pasaules kara laikā un Latvijas republikas armijā. Svinīgo pasākumu atklāja valsts prezidents Raimonds Vējonis. Viens no pirmajiem kritušajiem karavīriem, Jēkabs Valdemārs Timma, mēnesī pirms kaujas rakstīja vēstuli savai krustmātei, sakot šādus vārdus. Drīz mēs iesim cīņā par savu tēviju un brīvību, cīņā pret barbariem. Vai vinnēsim, vai paspēlēsim, to nezinām. Un ja mēs arī cīņu zaudētu, dzīvus mūsu prūši rokā nedabūs. Mūsu dzimtenē tie varēs ienākt tikai par mūsu līķiem, asinspeļķiem un gruvešu kaudzēm. Tad jums dzīvajiem būs ko pieminēt – mūsu cīņas. Šie vārdi ir apliecinājums tam, ka šodien mēs ne tikai pieminam un atceramies mūsu varoņus karavīrus, bet arī mēs svēti apņemamies šo pašaizliedzīgo strēlnieku cīņas sparu un dzimtenes mīlestību sargāt un nodot jaunajām paudzēm. Latviešu strelnieki, varētu teikt, cīnījās ne tikai par nākotnes paaudžu dzīvi, tie cīnījās par visu mūsu senču kopīgu sapni – vienotas Latvijas valsts izveidi. Un katrs Latvijas iedzīvotājs lielākā vai mazākā mērā ir saistīts ar latviešu strelniekiem. Es esmu saistīta savā ģimenē. Man tēce 20 gadu jaunāks par vecāko brāli, un no ģimenē trīs brāļi aiziet strelniekos, viens pazūd un divi atgriežas kā invalīdi. Nu, to es esmu bērnībā piedzīvojis otrs. Mūsu ģimeņa kapi ir Raiņa kapi, un bērnībā man ved no Raiņa kapiem pa strelnieku vārtiem uz brāļu kapiem un vecamams stāsts pa māti Latviju. Un tur es 50. Gados te neviena ne šāva, ne kāra, kas nāca. Te bija tukša, ļoti garu zāli apauguši bija brāļu kapi, bet es zināju, kas viņi tādi ir. Iedomājieties, jauni puiši, 18 gadīgi, viņi vēl nav paspējuši pirmie trīs nodot strelnieku zvērestu, jā, un viņi krīt kaujā. Un tad 28. Oktobrī visa Rīga izvada, atved viņus pa tagadējo brīvības ielu šeit uz tie skaitās aristokrātiskie Pētra baznīcas un Doma baznīcas meža kapi, bet tas ir tīrs mežs un tur pakalniņā, kur jūs redzat, paliek trīsi balti krusti. Mēs esam ceļā uz mūsu valsts simtgadi. Es aicinu ik katru no mums atcerēties mūsu vēstures līdzločus un vērtības, kuras ir liktas pamatā valsts neatkarībai. Tāpat kā toreiz strēlniekiem, tāpat arī šodien mums dzimtene ir viena. Un tā ir svēta. Sargāsim to! Tāpat klātesošos uzrunāja bijušie valsts prezidenti, tradicionālo reliģisko konfesiju augstākie vadītāji, kā arī Nacionāla bruņoto spēku vadība. Un tieši Latvijas armijas vadība bija tā, kas savulaik uzrunāja Latvijas iedzīvotājus piedalīties brāļu kapu veidošanā. 30. Gados, ka Kārlis Zāle kala pašā vidū 60 pilsētas ģērboņus, tad ģenerāls Balodis, karaministrs, rakstīja visām pilsētām lūdzu, dodiet naudu 530
536 latus, ja, lai varētu to visu pabeigt. Nu, nekavējiet tā naudu, jo 36. gada 11. novembrī jāatklāja brāļu kapi. Rīgas brāļu kapu ansambli būvēja no 1924. Gada līdz 1936. Gadam, tātad vairāk kā 10 gadus. Kapu ansambļa izveidi izstrādāja telnieks Kārlis Zāle, ievērojot daļdārznieka Andreja Zeideka izstrādāto kapu plānojumu. Rīgas brāļu kapu arhitektūras elementu projektēšanai bija piesaistīti arī arhitekti Pēteris Feders un Aleksandrs Birznieks. Kapu svinīgi iesvētīja 1936. Gada 11. Novembrī Lāčplēša dienā, klātesot valsts prezidentam un valdībai. Rīgas brāļu kapiem kopš 20. Gadsimta sākuma nav analoga visā pasaulē. Šeit dārza māksla ir nemazāk svarīga kā tēlotāja māksla un arhitektūra. Citāts no ģenerāļa Jura Vecterāna teiktā. Brāļu kapi ir visnozīmīgākais Latvijas memoriāls, kas izveidots godinot par valsts brīvību un neatkarību kritušo karavīru piemiņu. Kapos guldīti aptuveni 2000 varoņi, to skaitā ap 200 nezināmie. Brāļu kapa ansamblī harmoniski savienota arhitektūra, tēlniecība un ainava. Tas ir pirmais šāda veida ansambls Eiropā. Rīgas brāļu kapi ir Latvijas tautas, mūsu valsts neatkarības viens no galvenajiem simboliem. Un šodien es gribētu izmantot iespēju un pateikt paldies, izteikt visdziļāko un visstiesnāko pateicību visiem Rīgas brāļu kapu atbalstītājiem, visiem simtiem, sākot no privātiem ziedotājiem un beidzot ar pašvaldību un Rīgas piemiņu aģentūru, pateicoties, kam mums ir izdevies pabeigt mūsu brāļu kapu atjaunošanu un renovāciju. Pateicoties tautas ziedojumiem, Rīgas brāļu kapa fonds 4 gadu laikā veicis noslēdzošās sienas restaurācijas darbus 167 tūkstošu eiro apmērā. Fonda valdes priekšsēdētāja Mirdze Stirna ar godbību, pateicību un cieņu pateicas visiem ziedotājiem, kuru starpā bija gan privātpersonas, uzņēmumi, Latvijas pilsētu un novadu pašvaldības. Klātienē padarīto arī novērtēja viens no lielākajiem ziedotājiem SIA ITERA Latvijas valdes priekšsēdētājs Juris Savickis. Man bija tas gods palīdzēt, piedalīties un palīdzēt, lai tā vieta mūsu tautas simbols tiešām izskatītos tāds, kāds viņš šodien ir. Un es pierreiz arī citiem gribētu pateikt paldies par to finansiālo atbalstu, kas tika veikts, lai mūsu simbols būtu tāds, kāds viņš šodien ir. Tiešām prieks. Un man arī kā daudziem citiem te nav tā, ka tiešām tā nu paliek grūti kā kapos un varbūt tā. Man tiešām prieks, kad visi sakārtots, viss labi un mūsu simbols ir un tas ir mūsu tautas spēka un goda simbols, es tā varētu pateikt. Nu un šodien bija tiešām jauka diena un visi tie vārdi, kas izteikt vai ne, stiprināja mūsu tautu, kas te atrodās, ja vēstījumi, kas te bija pateikt, tos atkal mums ļoti labu tādu garu dzīves virzienu, es gan izvēju pateikt. Tā kā tā vieta ir tiešām skaista, simboliska un paldies, ka tā ir, un visiem paldies, kas piedalījās, ka tā beidzot ir tik sakārtot, kad vairāk nav kauns. Iesaistīties atjaunošanas procesā, Savicka kungu uzrunāja ģenerālis Juris Vectirāns. Pirms vairākiem gadiem mēs tikāmies, pastaigājāmies un nospriedām, nu, kad jādara viss tas, ko vien var, lai mūsu tautas simbols, mūsu tautas atmiņa izskatītos mūsu šodien dienas cienīgi. Tā kā paldies visiem, kas to darīja vēlreiz un nu, un lai tā vieta stiprina mūsu tautu, mūsu garu. Latviešu strelnieki nav abstraktas mītiskas būtnes, kas cīnījās par mūsu valsts neatkarību. Tie bija parasti cilvēki, kas kala nākotnes plānus audzināja bērnus, svinēja svētkus, ģimenes un draugu pulkā, un tad tam visam svītru pārvilka pāri karš. Katrs no šiem karavīriem bija Latvijas cilvēks. Katrs no šiem karavīriem simbolizēja Latvijas zemnieku, latviešu inteligents pārstāvs, jebkuru Latvijai uzticamu un pārliecinātu cilvēku. Un šādā veidā, godinot karavīrus, mēs domājam ne tikai par pagātni, jo karavīrs ir arī mūsu nākotne. Un šobrīd, šajā laikmetā, varbūt vēl vairāk, kā jebkad,
Ja mums nebūtu latviešu strelnieku, ja nebūtu mūsu nacionālie karavīri, kas, teiksim, 19. Gadā arī jauni puiši un jauni vīri gāja bojā, diezvēl mēs šodien būtu Latviju un diezvēl mēs ar jums šodien sarunātos. Rīgas brāļu kapu 100. Gadadienai ir veltīta arī fotoizstāde Rīgas brāļu kapiem 100. Pagātni un šodiena, kas apskatām Rīgas Svētā Pētera baznīcā līdz pat 22. Novembrim. Raidījuma attīstības skats turpinājumā runāsim par sportu. Hokejs neapšaubām ir viens no populārākajiem Latvijas sporta veidiem. Ar lielāko fanu un līdzjutēju skaitu. Kopš sākusies 8. Kontinentālās hokeja līgas sezona, Dinamo Rīga ar neprognozējumām un fantastiskām uzvarām ir spējusi pārsteigt ne tikai līdzjutējus, bet arī komandas vadību. Mēs atšķirāmies ar to, par ko mūs mīl. Kontinentālā hokeja līgā, kad viņi saka tā, nu Rīgas Dinamo ir tāda nepārspējama komanda, nevar zināt, ko viņš šodien izdarīs. Un tas varbūt mūs tāds slepenais ierosis. Tāpēc mēs daudziem patīkam. 2008. Gadā dibinātais profesionālais hokeja klubs Rīgas Dinamo daudziem ir kļuvis kā ģimenes loceklis, par kuru vienmēr gribas interesēties, un ja komandai iet grūti, tad par to pārņem skumjas. Klubs savas mājas spēles aizvada arēnā Rīga, un šeit notiek ne tikai spēles, bet arī dažādas hokeja kluba iniciētas un atbalstītas labdarības aktivitātes, kā piemēram tas bija 27. Oktobrī, kad sadarbībā ar Valsts asins donoru centru arēnā notika Dinamo donoru diena. Visi brīvprātīgie varēja nodot asinis. Paldies donoriem no sākuma, katrā ziņā par tiem, kas nodeva asinis par mums un katrā ziņā par Dinamo. Rīgas Dinamo vadībai bez dažādām sociālām aktivitātēm ir arī ļoti svarīgi, lai tiktu audzināta jaunā maiņa, kas nākotnē spēs nest Latvijas vārdu pasaulē. Ja neaudzināsim savus bērnus, kas spēlē hokeju, tad būs mums īsa vēsture. Un mums ir kopā Rīgas Dinamo struktūrā vairāk nekā 170 spēlētāji, tā skaitā pārsvarā, kā jūs saprotiet, bērni. Mums ir savu komandu 10, 12, 14, 16 un 18, tā kā mēs pievēršam tam ļoti lielu uzmanību. Svarīgi ir apzināties un arī lepoties par mūsu valsts hokeja vēsturī. Par godu Latvijas hokeja 80. Gadadienai līdz 25. Janvārim Tirdzniecības centrā Galerija Centrs būs apskatāma fotogrāfija izstāde par hokeja leģendām. To ir vērts redzēt gan lieliem, gan maziem. Pēcsacība un tradīcijas ir ļoti svarīga lieta. Un redziet, mēs jau izvēlējamies Rīgas Dinamo vārdu komandē tieši tām dēļ, kad mēs arī gribējam to pēctecību. Bet faktiski to neizvēlējamies tieši mēs akcionāri, to izvēlējās tauta. Jo kad mēs meklējam, kā komandas augsies vai no Daugava, vai Lāčplēsis, vai Rīga, tomēr tauta nobalsoja internetā, tauta nobalsoja par Rīgas Dinamo. Tā kā tauta vēlēs to pēctecību. Nu, mēs bijām arī priecīgi, kad tauta to tā izlēma, un mēs bijām, nebija neviens pret, lai tā Rīgas Dinamo būtu. Jāatzīst, ka līdz ar jauno maiņu, kurai iziet uz ledus, aug arī hokeja fanu jaunā paaudze, kuriem ierodoties uz spēli 27. Oktobrī bija iespēja piedalīties arī projekta Dakteris Klauns atbalstīšanā. Projekts notiek sadarbībā ar bērnu slimnīcu, un šādas aktivitātes hokeja spēles apmeklējumi padara daudz patīkamāku. Pagaidām es tikai uz mājas spēlēm, bet uz katru eju. Bet ir doma arī, ka es kādu izbraukumu spēli noteikti aizbraukt. Fani vienmēr ir kā sestais spēlētājs un vienmēr atbalsta. Dzirdami tikai šeit, bet arī Krievijā. Nu, brauc līdz mums tur varbūt nedaudz, bet vienmēr kaut kādi sauņi fani ir. Jā, nu, tomēr viņus var dzirdēt visā tajā arēnā. Jāsaka paldies mūsu marketingam, Rīgas Dinamo, ka viņi domā par to, ka pateikt skatītājiem paldies, ka viņi nāks uz Rīgas Dinamo. Un, protams, galvenais, kāpēc skatītāji nāk, tā ir komanda. Bet tajā pašā laikā atmosfēra ir arī ļoti svarīga. Nu, un mēs Rīgas Dinamo cenšamies iegūdām ļoti liels finansiāls līdzekļus, lai skatītājiem būtu patīkami gan mūzikā, gan kaut kādos priekšnesumos, kā jūs redzat, atrakcijās. Nu, rūpējamies par to, lai cilvēki nāk, jo viņi atnāk uz vakar, tad lai viņi aiziet arī priecīgi uz mājām.
Gan mājas, gan arī izbraukuma spēlēs visi Rīgas Dinamo fani viens otru atpazīst pēc sauciena. Tikai Rīga, tikai Dinamo! Tikai Rīga, tikai Dinamo! Tikai Rīga, tikai Dinamo! Tikai Rīga, tikai Dinamo! Ja bērni iemīl hokeju, nav jāspēlē Rīgas Dinamo, vai ne? Principā jānodarbojas ar sportu. Un tas palīdz, mēs tiešām ar autobusiem no visām Latvijas malām vadām šajien bērns, lai viņi priecājās un redz, nu kā jādzīvo. Saviem faniem, komandas vadībai un visai Latvijai hokeja klubs Rīgas Dinamo prieku un pārsteigumu sagādāja 24. Oktobrī, kad aizsāka uzvaru sēriju ar spēli pret Magnitogorskas Metalurgu. Tad sekoja spēle pret Hantimansīskas Jūgru un tā trešā spēle ar Jekaterinburgas Automobilist un, kā teikt, kronis visam bija spēle ar Helsinku Jokerit. Pēc spēles Kari Heikila teica, ka tā bija ļoti reta atspēlēšanās komandai un hokejā kopumā. Spēlei bija divas daļas. Jokerit kontrolēja spēli pirmajā periodā un otrajā izveidoja daudz vairāk vārtu gūšanas momentus. Rīgas Dinamo jaunie aizsargi pelnīja noraidījumus un nespēja novērst vienu vārtu zaudējumu no vārtu priekšas. Pirms trešā perioda neviens nebija padevies. Komanda smagi cīnījās un centās atgūties no piecu vārtu zaudējuma. Pretinieku komanda kļuva nervoza un zaudēja koncentrēšanos. Ar spēcīgi pretinieki ir vieglāk arī spēlēt pretī, jā, jo tu vari paredzēt, ko viņš darīs un kā viņš spēlēs, ja? Bet ar, teiksim, to pašu, teiksim, savu līmeņu pretinieki, ja, ir nav tik viegli spēlēt, jo, nu, tev ir jāuzņemās it sevišķi mājās tā, kā saka, tā līdera loma, tā jāspēlē tā pirmā vijola, ja, un tas nevienmēr padodās, ja, un sanāk. Pret Helsinku Jokerit Miķels Rēliks gūt divus vārtus, bet kopumā četrās spēlēs Rēliks palīdzēja savai komandai gūt trīs uzvaras, gūt trīs vārtus un atdeva trīs rezultatīvas piespēles. Viņš ieguva arī plus trīs liederības koeficientu. Miķels Rēliks no Rīgas Dinamo atzīts par kontinentālās hokeja līgas desmitās nedēļas labāko uzbrucēju. Kā atzīst daudzi jaunie fani, tieši šis spēlētājs ir viņu favorīts. Vairāk kārt izteicies, kad man patīk, kā mūsu komanda spēlē. Neapmierina rezultāts, bet principā komandas spēle apmierina. Nu, tas nozīmē, bet rezultāts jau galvenais, vai ne? Un jācenšās tā, lai spēles rezultāts, nu, kā spēlē puiši cīnās, tiešām ļoti laba komanda. Nu, lai tas rezultāts kaut kā arī būtu labāks. Un to mēs domājam visi kopā, kā to izdarīt. Kā uzsver komandas treneris, Rīgas Dinamo spēlētājiem spēle ar Somiem un arī iepriekšējie mači paņēma pārāk daudz emocijas. Un tā rezultātā Rīgas klubs pirmdien 2. Novembrī piekāpās Minskas Dinamo. Tādējādi pārtraucot četru uzvarēto spēļu sēriju. Taču Kari Heikila uzsver, ka ir apmienāts ar saviem spēlētājiem, kuri cīnījās līdz galam un gribēja gūt vārtus. Un galu galā arī zaudējums ir svarīgs. Jo tad var uzzināt pretinieka meistarības pakāpi un analizēt savas kļūdas, bez kurām neiztikt nevienā spēlē. Nospēlēts ir tikai trešā daļa no spēlēm, ja, tā kā vēl ir ļoti daudz spēles. Ja, tā kā es domāju, ka viss ir mūsu pašu rokās, ja, un tas, ka teiksim, tas sākums nebija tik veiksmīgs, ja, nu, mums arī, nu, tā nav atruna, ja, bet mums bija ļoti daudz spēles. Izbraukumā, jā, ārpus mājām, jā, un bija ļoti smagi pārbraucieni un pārlidojumi. Nu, un tagad decembris, janvārs, mums ir praktiski visas spēles mājās, jā, tā kā, nu, ir ļoti liels iespējas, teiksim, atgūt zaudēto. Liela nozīme nākotnē būs arī tam, ka ir papildinājies Rīgas Dinamo treneru sastāvs. Bija mums te tāda iespēja, nu, izrunājam vecāko treneru, kad bija iespēja mums te pieaicināt vēl vienu tā kā palīgu somu un arī galvenais treneris tā kā gribēja. Jā, nu tomēr viņi tautiet, tomēr viņam tā kā varbūt vieglāk ir. Nu, kopā ar Dinamo vadību tomēr, nu, izlēmām, ka, nu, ja tāda iespēja ir, tad, nu, pieaicināsim viņu klāt un tomēr vēl viens treneris, teiksim, nu, nenāks par ļaunu, jā, un tomēr vienu galvu klāt varbūt, nu, ienesīs kaut ko svaigu, kaut ko tādu neordināru, ja, kas mums palīdzēs, teiksim, mazliet pamainīt to spēles stilu. Nu, vai tas jaunā trenera pienesums, ja, jo viņš tagad vada treniņus, un vada treniņus mazliet savādāk nekā mēs līdz šim darījām. Interesants tos treniņus tais, nu, tā kā kaut kāds viņa pienesums ir, un es domāju, ka pozitīvs. Sportā ir daudz man pie kā jāpiestrādā. Man liekas,
nu, tehnika nenāk vienu dienu. Ne? Tas ir gadiem ilgs, sūrs darbs. Nu, to tehniku nevar izlabot par vienu sezonu. Bet puiši diezgan labi spēlē. Taktika gan var pamācīties bišķi labāk. Fiziskais, kā mēs redzam, pagaidām ir normāls. Nu, tad paliek cīņas spars un motivācija. Un ja spēlēs par katru centimetru, tad mums ir iespējas uzvarēt, kā mēs redzam, arī vislabākās komandas. Man tā bieži jautā, kāda spēle mums vairāk patīk, pirmā, otrā sezonā vai pēdējā, septītajā. Tad es tā padomāju, labākā spēle mums vēl. Ja otro reizi zinātņu doktora Alēna Butkeviča rīkoja startautisku konferenci, kas Rīgā pulcēja stomatoloģijas profesionāļus no visas pasaules. Konferences tēma – ārstēšanas plāna sastādīšanas veidi, augsta estētiska un funkcionāla rezultāta sasniegšanai. Šīs tikšanās mērķis ir akcentēt domu, ka ārstēšanas process ir vairāku speciālistu komandas darbs. Pavasarī pasaulē pazīstami lektori un zobārsti no visas Baltijas satikās pašā Rīgas sirdī. Bet šajā reizē viņi tika gaidīti mūsu gaismas pilī. Temati ir domāti tādi, lai viņi būtu fundamentu iedotu ārstēšanai, kas būtu funkcionāla. Es pietu, jo cilvēks varētu ēst, varētu runāt, smaidīt ar komfortu. Un no tām kārtām iedot skaistu smaidu. Alēna Butkeviča savā praksē veikusi lielu skaitu ķirurģiskās operācijas, studējusi un doktora grādu par tēmu zobu implantu biomehānika ieguvusi pasaules slavenajā Bostonas universitātē. 2014. Gada nogalē klajā nāca doktores uzrakstītā rokas grāmata zobārstniecībā ceļā uz smaidu. It's my first time here in Riga. Esmu pirmoreiz Rīgā. Man prieks, ka varu atbalstīt dakteri Butkeviču. Es šajā konferencē runāju par sakodienu, par to, kā pareizi ievietot implantu un kā koriģēt smaidu. Ir dažādi veidi, kā izlabot smaidu, kas atsec par daudz smaganas. Katrs gadījums ir individuāls. Zobārstniecība mūsdienās nav tikai zobi. Tas ir smaids, tā ir mutes veselība. Tādēļ mums tagad ir jābūt kā komandai, lai katrs var dot savu ieguldījumu, lai uzlabotu smaidu un pacienta pašsajūtu. Mēs zobārstiem gribam parādīt, kāds ir jaunais smaida koncepts un kādus instrumentus var izmantot, lai nonāktu pie ekscelenta rezultāta. Esmu pateicīgs Alēnai par šādas konferences rīkošanu, jo tā mēs varam papildināt zināšanas, apgūt ko jaunu un nodrošināt labāku servisu pacientam. Savā uzstāšanā es runāju par plastisko ķirurģiju un jaunajām tehnoloģijām, kas attiecināms uz to. Zobārstniecība tas nav attiecināms tikai uz muti, bet arī uz visu pārējo, kas atrodas ap muti, un tā ir visa seja. My topic will be bruxism. Mana tēma ir bruxisms. Tā ir ļoti svarīga lieta. Daudzi pacienti nemaz nenojauš, ka viņi to dara un par to nemaz nesatraucas, bet tas ir nopietni. Šeit jārunā arī par bojājumiem, ko var gūt, ja likti implanti, kronīši vai veiktas citas manipulācijas. Zobu graušana ir jākontrolē, par to ir jāizdomājas gan zobārstam, gan arī pacientam. Mēs no iekšpuses radām ārējo pasauli, ārējo seju, un tas jau tagad, tā ir ikdiena. Tas vairs nav kaut kas tāds, kas ir kosmiski, kaut ko dara Amerikā, un mēs vēl nezinām. Ne, mēs to varam izdarīt šeit, un pēc šīm lekcijām esmu pārliecināti, ka mēs to varēsim izdarīt vēl labāk. Visas lekcijas tika nofilmētas, un ikvienam interesentam ir iespēja tās iegādāties un noskatīties, sazinoties ar doktors Alēnas Butkevičas privātpraksi. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies atkal pēc nedēļas. Taču atcerieties, ka otrdien ir Mārtiņa diena, kas ir seni latviešu ziemas sagaidīšanas svētki. Lai jums veicas!